Un man ir prieks studijā sveikt Egiju Gailumu. Es sveicinātu. Čau, paldies! Jā, es tevi aicināju, tāpēc, ka pirmkārt es gribēju saprast mazliet vairāk, kas ir tas biznes, ar ko jūs nodarbojaties. Un tieši tikai tāpēc arī, ka šodien Mediānā mēs runājam par enerģiju, enerģijas krīzes potenciālu un vispārējo. Varbūt, ka tu esi risinājums. Varbūt dažos vārdos izstāstīja, kas, jā, es tev jautāšu secīgi, bet sākumā droši vien aprakst, ar ko tagad NGSL nodarbojās. Jā, NGSL tātad ir, angliski sakot, Energy Management System, tātad tas ir softwares, kas tev nodrošina vairākas opcijas, kad tu vēlies piedalīties enerģētikas tirgū, vai tā būtu frekvences regulēšana, vai tā būtu burtiski pirkšana pārdošana, vai tās būtu pašpatēriņš. Un šo te software mēs izmantojam uz BESS iekārtām, kas tātad ir Battery Energy Storage System. Latviešu valodā tas varētu skanēt akumulātoru enerģijas krātuves, kaut kā tam līdzīgi. Līdz ar to tā galvenā lieta ir softwares, bet tā kā šis softwares ir priekš BESS, tad mēs arī ražojam, komplektējam un nodrošinam šīs te BESS sistēmas arī. Tā ir tāda, es pareizi saprotu, tāda bateriju ferma, jā, kas ir kopā tādā droši vien konteinerā. Tā es vismaz redzēju, ja, kā tas dabā izskatās. Un, ja es esmu, piemēram, uzņēmums, es to novietoju savā teritorijā, es saslēdzu, viņu pieslēdzu tā savā tajā sistēmā, un tīri praktiski, ko man tas dod? Tas man dod iespēju tajā laikā, kad elektrība ir dārga, padarbināt kaut ko no tās enerģijas, vai kā tas izskatās, un arī par to frekvenci pastāst man daudz, kā tas izskatās praksē tieši. Jā, tātad viena opcija ir, ka tas ir konteiners, kurā iekšā ir vai nu automašīnu baterijas, burtiski kā lielās bateriju pakas, vai tas ir sistēma no bateriju šūnām, bet ir arī opcija, ka tas nav konteinerī, bet ka tas atrodas skapjos iekštelpā. Jo citreiz uzņēmumiem tieši ir kaut kādas brīvas telpas, un tas ir atkarīgs arī no tā, cik apjomīgs ir šis BESS, jo tev var būt 100 kW skapis, un tev var būt 1 megavata un 10 megavatu, tātad jau vairs ne skapis, bet konteineri. Un tad, kad tu šo konteineri vai skapi pieslēdz savam iekšējam tīklam, tad ir vairākas lietas, ko tu ar to vari darīt. Tātad pirmais, pats populārākais ir pašpatēriņš, kas strādā uz vairākām lietām. Pašpatēriņā tu vari, ja tev ir biržas cena naktī uzlādēt, tad ir lētākais, visbiežāk parasti lētākais ir naktī, un pa dienu, kad ir dārgākā cena, tad to izlādēt. Un tad šis te software sistēma programmatūra ir tā, kura seko līdzi, kuri tad ir tie brīži, kad ir tā lētākā cena, jo citreiz jau, protams, var pēkšņi būt, ka tie ir 12 pa dienu, kad ir vislētākā cena. Un tas software līdz ar to tam seko līdzi un veic visas kustības. Tālāk tev pašpatēriņam ir arī šī te pīķu katošana, saucamais peak shaving, kur tev var būt, ka tu pēkšņi, piemēram, ieslēdz kaut ko ļoti jaudīgu, un tas līdz ar to aiziet virs tavas atļautās normas, ko sadals tīkli ir noteikuši, un tad tev ir jāmaksā atkal papildu šī maksa. Tad tajā brīdī tu vari izmantot enerģiju no tīkla un šo te pīķi nosegt ar savu BESS. Līdz ar to tev nav šī te ekstra izdevumu. Un tad, protams, ir kaut kādi atkal specifiski gadījumi, kas tieši ir priekš jaudu balansēšanas, kur savukārt ne tikai par pīķiem, bet kur vienkārši tev viņi ir jāizlīdzina, kas ir aktuāli, piemēram, arī pilsētām, ka tagad rodas ļoti daudz elektroauto un daudz elektrouzlāžu staciju, un tie pieslēgumi ir tādi, kā ir, un tad, lai nav tā, ka pēkšņi visi ierubīja savas mašīnas, sāk lādēt 6 vakarā, un visi mājās vāra ūdeni un visu pārējo, tad līdz ar to šie BESS arī var tajā brīdī operēt un vienkārši noņemt šo te, lielo pieprasījumu, piemēram, un veikt automatisku uzlādi, izmantojot šo BESS-u. Tā ir viena daļa. Tas tad ir pašpatēriņš, kuram atkal tev tā tad ir gan tas BESS kā dzelži, gan arī programmatūra. Nākamā sadaļa ir klasiskā pirkšana pārdošana, kas nav droši vien nekas jauns visiem. Visbiežāk to izmanto tiem, kuriem saules paneļi, tad attiecīgi viņi var ielādēt to no saules paneļiem un pārdot tad, kad ir vislabākā cena. Vai arī tu ielādē pa nakti, un arī tādi idejas, tāpēc tam var pārdot, piemēram, Nordpolā, kad ir kaut kāda laba cena.
Un tā trešā sadaļa ir tā visinteresantākā vai jaunmodīgākā, par ko tagad visvairāk runā, un tā ir šī tīkla frekvences regulēšana, kur ļoti vienkāršiem vārdiem izstāstot augstsprieguma tīkliem visu laiku ir jānodrošina tātad viena frekvence, kas nozīmē, es to parasti skaidroju tā, ka viņiem ir jānodrošina ekvilibrijums, lai nav par daudz saražotās elektroenerģijas un lai nav arī par maz tajā tīklā. Un mirkļos, kad, piemēram, pēkšņi ir par maz vai par daudz, tad augstsprieguma tīkli sūta signālu saviem šiem te visiem partneriem, kas var būt arī vienkārši Sijā tepatās ganību dambī, kuram ir vismaz 1 megavats, jo tas minimālais solis ir 1 megavats. Un attiecīgi tas, piemēram, augstsprieguma tīkli tagad redz, ka pēkšņi ir ļoti liels pieprasījums un nepietiek šīs te elektroenerģijas tīklā. Tad līdz ar to viņi dod signālu, un šie te partneri var tajā brīdī iedot no sevis to elektroenerģiju. Un parasti jau tādiem parastiem Sijā, kā viņi tieši to var iedot. Un tad šis dzelzis to atrisina, ka tev tur ir tā enerģija stāv, un tu viņu automātiski tajā brīdī var iedot. Tā iedošana arī te atkal nāk programmatūra klāt, jo viena lieta tu vari vienkārši iedot pa kaut kādu random cenu, un otra opcija ir, kur tev ir programmatūra ar algoritmu, kura patiesībā mēģina maksimizēt to iespēju, lai tev būtu tā labākā cena. Jo tur, protams, arī notiek tā, ka, ja pēkšņi augstsprieguma tīkli saka, viņiem tagad pietrūkst 100 megavati, tad tā cena arī iet, ka es saku, hei, es pārdošu tur pa 10 centiem kilovatstundā, tu saki, tu pārdos pa 20 centiem kilovatstundā, un vēl Pēters saka, viņš pārdos pa 30 centiem kilovatstundā. Un skaidrs, ka tā pēdējā augstākā cena, kas aizpildīs to pēdējo tukšumu, tā tiks mums visiem. Sapratu. Un tur arī savukārt šajā frekvences regulēšanā arī ir vairāki produkti, kas ir aktivizācijas laiks, cik ātri tu vari to aktivizēt savu elektroenerģijas padevi, iekārtu. Un te nāk atkal iekšā BES, kurš tieši ir tas, kurš var ļoti ātri to izdarīt, jo liela daļa citu iekārtu, protams, nevar pēkšņi aktivizēties tur 15 sekundžu laikā. Lūk, šis ir tas superīgs ir biznes. viss tāds, šobrīd trendīgi. Jā. Līdz ar to, bet tur skaidrs, ka viena lieta ir, tu nopērci vienkārši to iekārtu, tev ir kaut kādas tās izmaksas iekārtu iegādēji, bet ko cilvēki, protams, aizmirst, ir jāatcerās, ka ir, protams, vēl jaudu uzturēšanas maksa, kas iet katru mēnesi. Tas visas lietas, protams, ir jāliek kopā, kad rēķina to atdevi. Man kaut kā šis liek domāt par to, ka, piemēram, ir kāds ražošanas uzņēmums, vai, piemēram, tas ir vidējs, vai kaut kāds lauksaimniecības uzņēmums, kuram ir ļoti svarīgi, lai viņam visu laiku tā pašizmaksas cena ir puslīdz vienāda, viņa neiet uz augšu uz leju, tad šīs patiesībā ir kā tāds ļoti labs stabilizators šai cenai, kas ir elektrības komponenti tajā produktu saražošanas ciklā. Vai ne? Tā kā, ja es tā pareizi saprotu, vai ne, tad tas ir kaut kas, kas man spēj to nodrošināt, kā biznesam. Pa lielam, jā, tev, zin kā, atkarībā no biznesa, atkarībā no patēriņa, no ļoti daudziem apstākļiem, tu vari iekonomēt, ja tev ir biržas cena, tu vari iekonomēt no 20 līdz 40% uz elektroenerģijas cenu mēnesī. Tur, protams, arī, vai tev ir saules paneļi, vai tev nav saules paneļi, tur ir ļoti daudz. Un ko es aizmirstu pieminēt, pie tā pašpatēriņa, kas ir vēl tāda aktuāla lieta, kam cilvēki izmanto BES-u, ir nodrošināties pret elektroenerģijas zudumiem. Tādā ziņā, ka ja pēkšņi pārtraucās un ir blackouts, tad mums ir, piemēram, potenciālie klienti, kur ir rūpnīca, kura nedrīkst pieļaut to, ka viņiem pēkšņi pārtraucās ražošanas iekārtas izslēdzās. Viņiem ir jānodrošina pilnīgi visu laiku smooth 24/7 darbība. Un viņiem mēdz būt tā kā viņa rūpnīca ir ārpus Rīgas un mežā iekšā, viņiem ļoti bieži mēdz būt tā, ka pēkšņi elektrība pazūd, un ko viņi nedrīkst pieļaut, viņiem arī naktī visam ir jādarbojās, un arī tas, tad līdz ar to viņiem tā prioritāte ir nevis par visām pārējām interesantajām lietām, bet tieši par to, ka viņi zina, ka viņiem elektroenerģija tiešām būs 24/7. Tāds liels upes, tāds liels upēs, sanāk tāds, Ļoti labi. Man ir jautājums par kapacitātēm, par tiem lielumiem. Jūs esat sev nodefinējuši arī kaut kādu robežu, ja tas viss ir atkarīgs no klienta, cik lielu es to paku gribu tam BES-am? Tas ir atkarīgs no klienta, jo mums to uzbūvēt, mums nav atšķirība, vai mēs uzbūvējam 100 kW skapi
vai 10 megawatu konteinerus. Jā. Mums tas vienīgais, kas mainās tajā visā, ir izejvielu tātad apjoms un burtiski darba stundas. Tas ir viss, kas mums tajā visā mainās. Un attiecīgi, protams, mēs pielāgojam, skaidrs, ka mazākiem skapiem tev vajag vienu inverteri, lielākajiem konteineriem tev vajag citu inverteri, bet pa lielam tā tehnoloģija uz to ļoti nemainās. Tāpēc mēs pielāgojamies klientam, mums arī nāk tādi, kuri grib tādus custom projektus, kuri nav tādi standarti, kur nevar vienkārši iegooglēt Alibaba un pasūtīt. Mums tagad ir tādi vairāki pat patiesībā. Ko agrāk darīja uzņēmumi? Viņi paši nagloja kopā tos risinājumus, jeb tomēr bija kāds servis piegādātājs, kas kaut ko šādu līdzīgi darīja? Kāds tas tirgus ir? Besu vēsture pa lielam ir apmēram 40 gadus ilga. Viņus sāka ražot aptuveni 40 gadus atpakaļ. Bet tad viņi bija nereāli dārgi, ļoti, ļoti dārgi, tāpēc, ka baterijas bija dārgas un viss tur bija dārgi. Līdz ar to viņi jau gadu gaitā, protams, paliek lētāka, jo tu vienkārši sāc izēvielas iepirkt lētāk un lētāk, tas paši baterijas šūnas, tā cena ir nokritusies ļoti, ļoti, ļoti milzīgā apjomā no tā, kā bija agrāk. Bet, lielākoties ir tā, ka šobrīd tie klienti, kuriem mēs sastopamies, viņiem nekad nekas šāds risinājums nav bijis. Viņi nekad nav zinājuši par šādu risinājumu, vai arī, ja ir zinājuši, tas bija dārgi, jo, salikt pašam kopā, tev vajag diezgan specifiskas zināšanas. Ir, protams, tādi, kas ir elektroinženieru entuziasti. Jā, tie ir salikuši kaut ko pašu kopā, tā arī mums tas viss sākās. Mēs jau sākām ar to, ka mēs paši salikām priekš sevis no Teslas baterijām, tad, kad mums bija Oxdrives, un attiecīgi samazinājām ļoti ievērojami savus elektroenerģijas rēķinus katru mēnesi. Tāpēc mums tas sākās no tā, bet mums arī ļoti noveicās, jo mums ir tāds mehatronikas inženieris, kurš attiecīgi to visu varēja tiešām izdarīt. Bet es zinu, ka ir arī citur entuziasti, kur tiešām arī sev paši ir salikuši, iepirka baterijas un saliek kopā. Bet tas nav tāds, ko tu aizies uz 100 uzņēmumiem un tad tev katrs trešais to būs izdarījis. Nē, no tiem 100 tur varbūt tās kādi 2 būs to izdarījuši labākajā gadījumā. Jā. Paldies tev par to, ka tu pirmkārt izglītoji mani un arī mūsu klausītājus un skatītājus par to, kas šis viss tāds ir un kur tas var būt noderīgs, jo, manuprāt, arī diezgan daudz informācijas ziņā un izglītošanas ziņā jums, kā zina, tas tirgus ir jāver vaļā, vai ne? Jā, tā ir. Bet tā arī ir īstenībā viens no mūsu mērķa tirgiem vai mērķa auditorija ir uzņēmumi, kuri potenciāli par šo nav dzirdējuši. Un tad mēs viņiem palūdzam atsūtīt arī savus vēsturiskos datus, mēs apskatāmies, saprotam, kur viņiem var būt noderīgi, saprotam, cik viņiem liela ir liekā vai iespējamā jauda, ko var palielināt un cik tas izmaksā. Tāpēc, jā, mums īstenībā patīk, jo mēs jau arī daudz ko vēl apgūstam. Nav tā, ka mēs zinātu pilnībā visu, bet caur katru klientu mēs iemācāmies arī kaut ko vēl jaunu, jo tu saproti, kā tās lietas var, te varbūt pieiet radoši un kaut kā izdarīt citādāku risinājumu. Jo mums ir tiešām viens klients, kuram mums ir tāds risinājums, kurš standartā nevienam netiek piedāvāts, jo viņiem bija konkrēts prasījums, un tad mēs paši savā ziņā izglītojamies un atrodam šo te radošo pieeju. Jā. Super, malači, liela malači. Liels paldies tev, Egī, par veltīto laiku Mediānai, un droši vien, kad biznesa ieskriesies un tev būs, kā saka, tu būs vienradzis, tad mēs tiekamies atkal, jā? Cerams, no tavas mutes dievā. Paldies. Paldies.